Re! Viss ēters ir te! Kad sestdienas vakarā pār Rīgas bruģi beidzot lija ilgi gaidītais pavasara dziedinošais lietus, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas velves ar savu universālo skanējumu piepildīja Rīgas saksofonu kvartets. Ar tā darbība 1992. Gadā aizsākusies akadēmiskā saksofonu mūzikas ēra latviešu mūzikā. Kvartetā spēlējuši virkni Latvijas spožāko saksofonistu, taču kopš pirmsākumiem tajā darbojas tā dibinātājs profesors Artis Sīmanis. Tā ir daļa no manas dzīves, jo tas ir bijis viens no maniem mērķiem, tomēr šādu ansamblu savā laikā nodibināt, un tomēr, ja mēs esam tik ilgi, tomēr noturējušies kopā, nu tas ir būtībā fantastiski. Tas ir milzīgs gandarījums šeit būt, un sirsnīga pateicība Artim, ka viņš mums ir pieņēmis šajā kompānijā. Kvartets man ir ļoti daudz palīdzējis izprast, teiksim, kameru muzicēšanas nianses un... Jā, tā ir ļoti, ļoti nozīmīga man dzīves daļa. Viena no lielākajām vispār muzicēšanas iespējām, kāda ir bijusi līdz šim. Tā ir mūziķim laime spēlēt kamerensemblī, it īpaši saksofonistam, jo, kā mēs zinām, profesionālam saksofonistam Latvijas mūzikas dzīvē nav nemaz tik daudz darbiespēju, tāpēc šis kvartets tā tiešām ir mūziķim sirdslieta. Šajos gados kvartetam izdevies laust stereotipu par saksofonu kā instrumentu, kurš atskaņo tikai džezu. Būdams lielās mūzikas balvas laureāts, kvartets ir kā centrālā ass pašu radītajam festivālam saksofonī. Tieši šim festivālam un kvartetam veltīti vairāki desmit latviešu komponistu jaundarbi, arī Riharda Dubras dziedinošais lietus. Koncertā pirmatskaņojumu piedzīvoja Georga Pelieča veltījums kvartetam un Uģa Prauliņa Ainiņas no skiču burtnīcas saksofonu kvartetam un citam instrumentiem. Taču par centrālo šķautni kļuva garīgā mūzika. Kopā ar kori Avis Solu un diriģentu Jurģi Cāpuli atskaņojot Jākaba Jančevska un Ērika Ešenvalda skaņdarbus. Man ārkārtīgi pārsteidza tas, cik latviešu mūzikā ir ārkārtīgi daudzveidīga un bagātīga tā skaņa pasaule no iekšu vērtas klusas mūzikas līdz tādām ārkārtīgi graujošām perkusijām. Un... Skanīgajam sveicienam pievienojas arī Eva Heinsberga, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.